Nu? Pusdienas ir 7. 1. Februārs, nu kas, ka... 1. Februārs šodien ir jālaika. Uzraisīsim kafiju. Es kafiju izvarījos. Es esmu kaut kāds šodien tā uzslinkojis. Vakarīt spēdīšu. Vistiņa te ir, viskās cirmais, vienkārši nosit galvu, lai kur cirvītis ir manējais. Es viņu vienkārši nocētu galviņu, es vajadzēju rādīt kā smukistie. Es teiktu, tāds un kaut ko izņēmu ārā tās vistiņa, lai pipars iebēr salmu apviļāju. Nu kā cirmais darīja, jā. Kā cirmais darīja, un šitie ir tie galiņi tie nosit, un šitāds iekšā. Es zinu, es cepišu krāsnu būtu pēc tam ieslēgšu, lai pacepās, jā. Es kārtīgi izcepšu. Īstenībā es parasti spānci izcepu, vairāk nevajag, jā. Un šitā. Un kafiņu piepiešu, jūs taisīt. Slāk kafiņu. Tā, šis ir man maizes dēlītis. Un, kas tu esi maizes salāts, viņš kaut ko tādu liežu. Un šis man tāds grevs devītis, cits devītis, tikai gaļu un zivu griežas uz viņu. Nē, vienā pusē gaļu griežu, otrā pusē zivu. Vispār jocēju. Tā, te viss iekšā. Ā, kā es parādīsim uzreiz, kā mēs pieliekam uz trīs. Paņemsim uzreiz gamas griķus. Paņemsim vēl, ko var redzēt. Ā, šeit vēl, ko redzēt. Paņemam, nebūs pa mazi. Neredz nevienu dolas. Labi, piņemsim šito piemēru. Šito piemēra pibram. Griķus, lai redzētu. Viņi glāvs griķi. Pēc pamāzi, kā ir. Tās, ka viss ir biznes. Viņi glāvs griķus. Un... Divi švāles sūtet. Klasiskā forma. Tā. Un... Cik šitie ir palicis pār? Šeit ir diet tik daudz. Ūdens ir tik daudz. O, nē. Tik daudz. Un ūdens divreiz vairāk. Tas ir viens, divi. Pilni glāvs. Nē. Kas nāk? Nē, tik daudz ūdens. Tas ir okei. Tik daudz. Un... Redziet, tik daudz ūdens, redziet, lai redzētu, precīzi, tik daudz ūdens. Ok. Būs griķu vairāk. Nekā viss būs griķu, jāpēk jaunu griķu paci. Tā, ko piebiram? Pipars piebiram klāt. Kur pie griķiem? Tūs pipars. Piebiram. Tā. Šitie jāsai pipar manēja. Ok. Un arī te. Pipars. Tā, griķim obligāti vajag sāla pieliklāt. Aizmirst sāla pieliklāt. Tā, šķipstiņa sāla. Šķipstiņa tas ir, ko var trījos pikstos nutrēt. Tā ir šķipstiņa. Tā. Tā, tas mums te ir. Filmējās topus. Varbūt tās, jā. Varbūt tās. Tā. Un... Mētlīgas atstāstumītās, ka mētlīgas. Tā. Tas ir tā. Super. Tā būs tikus krāsni rīkas. Un redzu, ka tikus krāsni šeit. Šitā tā pannā mēs rīkas. Tikus pa māzi. Nē, būs labi. Tā. Ārā. Tā, ieslēdzams un divi. Tāpēc mums vajag korķinējies. Un vairāk pipars. Labi. Pirdinājies. Es cepeškrāsnieks.
izmantot šo pannu. Tā ir tortas panna, kā. Un tad vēl tā panna baigi ļa lielā. Kur varētu? Man ir kas tāds, man nav svarīgi. Nekā trauka, kurās mazīt, kurās iztiek mazā trauka. Man nav maz trauka. Man tas būs folija tās, folija. O, oh, folija man ir. Folija. Kaut kur bija folija? Jā. Tā. Bija kaut kur folija. Super. Atcerēju. Kaut kur bija folija. Tas ir maisiņa? Nē. Man bija vecā kaudas folija. Nu jā, es tur neatradīšu. Tas pavēlu meklēties. Es varētu jau foliju ir tiktā folija. Tā folija ir tiktā. Folija izsaka būs ideāli. Man bija vecā kaudas. Ļoti daudz folija. Man bija pusmīļa. Bet cik tā. Piprot. Tā. Tā viss ir tās, labi. Te. Nu viss tās te. Te arī labi tās. Tā, es pat gan ilgi tiek, cik mums ir. Es nezinu, cik esmu ilgi. Es nezinu, no. Augstā ir pulkstens ir. Viss pārstikumi. Nu, 15 minūtē. Pepo. Piebēj tiklo piparus. Fui, piparus. Sīpolo piparus, jā. Viņi ir tikai brūni. Es man dos tikai apiļā. Tās puses galās, nu, dalās jau tā gaļa mīkas, tad dalās jau neko, izsip sipiešu krāsu nārā, netiek. Būs normāli. Un, kad viss vēl pasipsies jau tās 5 minūtes, un tik bija jūtas, kāds neviens, ka pilies bišķi ēdi, pilies un bišķi. No tas savs, vai tīpo cepā. Ok, teip, normāli. Cepešu krāsu, nevajag. Tā, un grīķi, pa 15 minūtēm. Ok, ir. Tā, viņi ir. Normāli. Grīķi būs uztēt. Uztēsies mērcīti. Nu, vēl kāds 5 minūtes paceps, izņems arā sīpolu, piebērs miltus, mums esi smēcī. Pagājas 20 bišķi laiks, tas visi ņem arā. Visi ņem arā. Viņi ir brūni, kas viņi ir. Āmaģē jau tā. Nu viņi, nu brūni viņi īstenībā. Pārāk to. Ok. Uzliekam vēl virsū. Vai jau jāciest. Tā, tas ir. Tās viss kā viņas atsvīt. Tā. Darētu tagad miltus. Tad varētu miltus kaut kur dabūt. Mums bija milti. Tik mums bija milti. Nu,
divas karotes mīlti tilks klāt. Divas karotes vienu mīlti. Un divu. Tad daudz. Tad labi. Siepēlē bišķēļu. Parasti mīlu pēc maizes vietā. Ja cilvēki neēd maizes, viņš vienīgi vieta kā ar mīlu uzās. Mīlu cietis vienīgā vieta. Nu, ir pat tā, šodien maizes nekas neesmīt. Šitā mēļu bija bišķi. Ļoti maz to vien. Tā tikai, lai viņš normāli cepās. Nu vienkārši cepas, un kas tur bakām ir. Jā, tad būs līdz. Mans kārtais mats lielais. Vien. Un tā, vistiņas tās. Vistiņas tās šitā. Brūna, pa daudz melna īstenībā, bet nu labi, nekas esmu kārt. Nu, kaut kādu mirklīt. Paceps ir. Labūt 5 minūtes, nē, bet nu, kaut kas tam līdzies. Tā, pagājas, var teikt 5 minūtes, un bišķi mazāk. Un tāda, tik daudz ūdeni. Nu vien, nu te ir magas bišķi vairāk, varbūt tās nav 200 gramu. Varbūt, ka, ne, bišķi vairāk, varbūt 300 gramu ūdeni ir. Un normāli vienkārši tos mīlts, kas tur ir, lai viņi, kamēr, uzkarsējās. Labi, no kunkuļos vienkārši. A, bet augstūdien nekāda karsta un tamlīdzīgi. Augstūdien, ledēna ūdien. Vai uzkarsējās. Nu, tie vistu galiņi tie, kas ir kāju galiņi. Krimšļi. Tie ir arī buļoni būs, var teikt, arī buļoni efektu vajadzētu. Tā, uzliekam uz karstāko, ādāk uz vārās. Un šis arī būs drīz. Tā, šis arī būs drīz. Ā, te ir. Es jau slēdzam ārā. To. To ir šepaliet slēdzam ārā. Pastāmies, ko man karotīt kaut kādi ir. Pastāmies, kas tur ir. Ā, ūdens daudz ir. Tā, atstājot kaut kādu divi, uz divi, lai viņš sajūst. Nē, 2,5. Nevajag 3 atstājot, jo kaut kādu nesīlst no tas pasākt. Ok. Un. Nevajag pidzināt un mērķi tikai. Nu, kamēr nav iesildījis vienkārši. 5 kājiņas man ir. 5 kājiņas. Maksā kaut kādu 1 eiro maksā. 1 eiro. 1 eiro kājiņas. Grieķi tāds man arī maksā kā... Nu... Varbūt eiro 20 viss maksā. Visam eļļā, elektrības. Jau, tie būtu dārba maksā. Varbūt tie pat eiro 50, nu cik mēs tie pusstundu, kur nav tie kilovats, ne, nebūs 10 centi, 20 centi, ne, tas būtu maksimālais. Peltība nav jāuztraucās. Kad viņi būs pasakaini centi, tad mēs padomāsim. Mēs tik ilgi taisam vakariņas. Es pat kafiju neesmu izdzērs, puskapa nādzis uz kafiju. Nē, nādzis uz, bet neesmu izdzērs. Ok, uzlietam. Viss skaidrs. Tā.
Tā. Tas ir super. Tas ir super. Pagājuši var teikt 30. Nu, bija bišķi pār, tad bija kaut kā... Nu, teikt, ir pusstunda pagājusi. Pusstunda pagājusi. Tā. Pusstundā ir izvārījušies griķi. Te ir ūdens. Tur, ir ūdens. Nē, nav izvārījušies. Jā, bet vēl trīs. Domāju, ka viņi izvārījušies, ka nē, ūdens tur ir vēl. Un meciči tādīs tās bijis. Nu, diezgan bieza mērķēt, īstenībā, tikš mērķis. Neko tur... Es man gribēju vēl kečupu likt kā taso lēto kaut kādu bišķi pilikt klāt. Asamam un krāsai. Nu, un kaut kādiem, nu, tur vienkārši ķīmiskie savienojumi vienkārši ir daudz. Nu, ķīmija, lai būtu klāt. Sibultējuši. Labi, iztiksim. Un, principā, nu, kā jau varētu būt, ka... Nu, tur ir ūdens bišķi ir vēl. Nu, jāizvarās, tā viss ūdens izvarās, arā izvarās. Vienkārši izvarās un gatav. Nekas sarežģīts. Nav nekādu, var teikt, zudumu nekādu. Nu, tā kā kādas divas minūtes vai minūtes, un tad būs gatavs. Nu, tāds ir tas mans ēdiens. Izstāsts lieliski vispārēj. Vedzies kā garšos. Labu apetīti!